Grīdzgales krogs Nerets novada Pilskalnē atklāts 19. Gadsimtā un ir vienīgais no 9 apkaimes krogiem, kas saglabājies līdz mūsdienām. Lai senajā ēkai dotu jaunu elpu, kādreizējie grīdzgalieši aicinātu kopīgi svinēt svētkus un nu pat atzīmēt saimnieču dienu, par to stāsta Zemgales televīzija. Laiki, kad pie Grīdzgales kroga piestāja noguruši ceļinieki, zirga pajūgās sen aizmirsti, bet vismaz dažas reizes gadā Nerets novada Pilskalnas pagasta meģiņos atkal valda drosība. Pirms 8 gadiem rakstniece Lūcija Ķuzāne pirmoreiz aicināja viesus uz pļavas dienu. Tomēr pļāvēju ar katru gadu kļuva aizvien mazāk, tāpēc iespēja rādīt savas prasmes tika nodota saimniecēm. Te ir dzimusi rakstniece Lūcija Ķuzāne. Viņa izrēķinājusi, ka 3 reizes viņas māte, viņa un tagad dēls ir devuši krogam dzīvību. Un tā kā nu, pārējās ēkas vairāk vai mazāk brūk, nu, viņai ļoti gribas turpināt, lai krogs turpina dzīvot. Vēl pirms gadiem 10 Grīdzgalē dzīvojuši ap 200 cilvēku. Šodien palikušas vien 5 ģimenes, bet godoši šurp sabrauc kadrezējie grīdzgalieši, lai darbotos radošajās darbnīcās, varītu īstu sēļu ēdienu un, protams, dalītos atmiņās. Es, kad biju jauna, bija Grīdzgales tautas nams, darbojās pilnās parā, brauca teātri pat no Rīgas un koncerti bija un balles bija mums katru sestdienu bija jauniešiem, kuri spaidāties. Tagad ir nojaukts, nu skumīgi. Zglēdam hudožnika ir toši živopisnā. Ar mākslinieku acīm raugoties, šī ir ļoti skaista vieta, un tā ir saistīta arī ar mani personīgi. Es izaugu Latvijā blakus tādām mājām. Mans vectēvs pats tādu no akmeņiem būvēja, un tā joprojām saglabājusies Pilskalnē. Tāpēc man šī vieta ir ļoti tuva, ļoti patīk, vienkārši velk pie tiem akmeņiem. Это так нравится, что вот тянет к этим камням. Jau vairākus gadus 200-gadīgais krogs iekļauts arī Baltūra maršrutā, bet biedrība Upmales mantinieki iecerējuši to pārvērst par īstu turismu objektu, tādējādi īstenojot Lūcijas Ķuzānas lielāko vēlmi. Tām gan nepieciešami ap 5 miljonu eiro, ko biedrība cer piesaistīt no Eiropas fondiem. Vispirms ir jāsāk ar jumtu, elektrība, grīdas, sienas jānostiprina, bet autentiski mēs gribētu. Piesaistīt Eiropas finansējumu gan jau reiz mēģināts. Toreiz tas neesot izdevies, tomēr cerība atjaunot seno krogu sēku netiekot atmesta. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.